Mūsu laikmeta tehnoloģija attīstība virzās tajā virzienā, ka produkti tiek veidoti arvien pielāgotāki un pielāgotāki katram cilvēkam individuāli, respektīvi var izveidot produktu, kurš būtu katram specifiski, katram cilvēkam uztaisīts tieši tāds, kādu mēs to vēlētos. Informācijas tehnoloģija jomā tas noved pie tā, ka mēs beigās dzīvojam tādā kā informācijas burbulī, kurā mums tiek piedāvāt tās atbildes, kuras mēs paši vēlētos sadzirdēt. Un šajā situācijā iznāk tā, ka mēs faktiski neko vairs citu nedzirdam, kā tikai to, ko mēs gribam dzirdēt. Un pat tās atbildes, tos jautājumus, kurus mēs meklējam, mums jau piedāvā jau gatavs, izanalizējot tās nu, mūsu iepriekš it kā izteiktās vēlmes. Un šajā situācijā problemātiski ir tas, ka nu, iznāk tā, ka mēs runājam paši pa sevi, mēs dzīvojam tādā informācijas burbulī vai tādā telpā, kurā mēs paši saucam un paši dzirdam savu atbalsi. Un tas nozīmē, ka mēs kļūstam ļoti vientuļi vai tādi, kas dzīvo un runā tikai paši ar sevi. Un nu, šajā kontekstā ļoti loģiski parādās visi sociālie tīkli, kuri mums piedāvā iespēju sazināties ar citiem cilvēkiem tādā veidā, kā mēs to līdz šim nebūtu it kā varējuši izdarīt. Vai pirms tam tas nebūtu bijis nepieciešams, jo mēs gājām pa ielu un satikām dažādus cilvēkus. Ja? Ja tagad mēs runājam paši ar sevi, tad ir nepieciešama kaut kāda tehnoloģiskas risinājums, kurš mums ļauj tos cilvēkus nejauši atrast un sastāt.